Pludmales volejbola stadions jau otro dienu ir cilvēku pārpildīts. Un grūti iedomāties labāku dienu spēļu baudīšanai kā šo. Arī spēļu starplaikos skatītājiem gan iespēja atveldzēties, iestiprināties, kā arī pavērot citas komandas gan iesildīšanās, gan treneņu laukumos, jo visi laukumi ir skatītājiem redzami un pieejami. A little bit nerves coming up. You can hear the center court and everything, but all in all, it's always good to practice against Tina and Anastasia. And I think today was also a really good hour of focus and stuff what we wanted to do, what they wanted to do. Latvijas komandu turnīru uzsāks pret šveicietēm Esmē un Zoe. Ar šo komandu mūsu meitenēm senu rēķinu nav, lai gan spēlētājs ir līdzīga vecuma un pat kopā aizvadīta treniņu nometne Rīgā. In my opinion, like the biggest weapon from this team is service, that they have good pressure on the service. And but if we will play normal, like we are showing last 2-3 weeks, how we can play, we should enjoy the game. Damiana Vojtešek vadībā latvietes spērušas soli uz priekšu gan spēles taktiskajos risinājumos, gan tehniskajā izpildījumā. Pēdējie turnīri bijuši veiksmīgi izcīnītas medaļas, un tas dod arī pārliecību par saviem spēkiem. Es esmu pielikusi klāt, kad es citu uz otro tādu jaunu, ka es vairāk kā māņu kustību to daru. Man vairāk sitieņi ar kreiso roku parādījušies. Bet es domāju vienkārši tā kvalitāte, jo mēs ļoti daudz strādājam un pagājušajā gadā bija tieši tas laiks, kad varbūt kaut kas nesanāca un tad mēs visu laiku cīnījāmies. Un tagad jau vienkārši tas ir jāparada laukumā, jo šī sezonā mēs spēlējam labi un vienkārši jānotur tas līmenis un viss ir šeit. Ceturkārtējai Eiropas un Rio Olimpisko spēļu čempionei Laurai Ludvigai jautāju, kuru no mūsu spēlētājām viņa izvēlētos spēlēšanai vienā pārī. Atbilde gan nepārsteidz, jo pati Ludviga ir aizsardzības spēlētāja. It's easy because Tina is a blocker. You know, I rather take a blocker than because I don't want to stay there and block and run through after the service. But all in all, they're both really, really, really exciting players. They're hard workers, very hard workers, and they always go for, better developing themselves. Even though they perform already good in the last years, they always try to be better, and you can see that they're very, very professional. So that's why I really like the style of them, and I take both, but Tina is a blocker I'd rather have. Laba pretinieču serve. To mūsu komanda šodien centās izmantot trenējoties pret vācietēm. To not be crazy in defense, to be very stable, because they like to spike more than shoot over the block. Some special tactics with invitations from the blocker, from Tina. And like usual, a stable side out that can give us fresh mind for block and defense. Es domāju, ka rīt uzvarēs tā komanda, kas spēs uz laukumu uziet ar vispozitīvākajām, enerģiskākajām emocijām, un pat varbūt ne stiprākā komanda, bet tā, kas mācēs vislabāk mentāli ir sevi noskaņot uzvarē. Rīt pirms Latvijas un Šveices cīņas pirmo spēli turnīrā aizvedīs arī Tīnas un Anastasijas nākamās pretinieces, spēcīgās kanādietes un maz pazīstamās paragvajietes. Davids Arņšturēts, Normunds Paulovskis, Latvijas televīzija, Parīze.